Lūkšana nedēļā par kristiešu vienotību 7. diena. Atgriešanās, mainīt savu sirdi un domas. No apustuļu darbu grāmatas 28. nodaļas 3. līdz 6. pants. Pāvils bija savācis sausu žagaru klēpi, un kad viņš lika to sugunī, kāda čūska no karstuma mugdama aptinās viņam ap roku. Iezemieši, ieraudzījuši čūsku, karājamies pie Pāvila rokas, savā starpā runāja: šis cilvēks noteikti ir slepkava, lai gan no jūras viņš ir izglābies, taisnības dieva viņam neļauj dzīvot. Bet viņš nokratīja rāpuli no rokas ugunī, necietis nekādu ļaunumu. Iezemieši gaidīja, ka viņš uztūks vai nokritīs zemē beigts. Ilgāku laiku gaidīdami un redzēdami, ka nekas slikts ar viņu nenotiek, tie savas domas mainīja un sacīja citam, ka viņš ir Dievs. 119. psalms no 137. līdz 144. pantam. Kungs, esi taisns, un taisnas ir tavas tiesas. Taisnībā tu devi savas liecības un nelokāmā uzticībā. Mani beidz nost manas kvēlās dusmas, tādēļ, ka mani pretinieki aizmirst tavus vārdus. Tavs vārds ir ļoti skaidrs tavam kalpam, tas ir mīļš. Es esmu mazs un ievērots, bet tavas pavēles es neaizmirstu. Tava taisnība ir mūžīga taisnība, un tava bauslība ir patiesība. Kad man uziet bēdas un ciešanas, tad tavi baušļi ir mans prieks. Tavu liecību taisnība ir mūžīga, liec man to saprast, tad es varēšu dzīvot. No Matija evaņģēlija 18. nodaļas 1. līdz 6. pants. Tanī pašā stundā mācekļi gāja pie Jēzus un sacīja: kas gan ir lielākais debesu valstībā? Un Jēzus pasauca bērnu, nostatīja to viņu vidū. Un sacīja: patiesi es jums saku, ja jūs neatgriešaties un netopat kā bērni, tad jūs nenāksiet debesu valstībā. Tāpēc, kas pats pazemojas kā šis bērns, tas ir lielākais debesu valstībā, un kas uzņem tādu bērnu manā vārdā, tas uzņem mani. Bet kas apgriecina vienu no šiem vismazākajiem, kas tic uz mani, tam būtu labāk, ka tam piesietu dzirnu akmeni pie kakla un to noslīcinātu jūras dziļumā. Vietējie saprata, ka viņi savos spriedumos par Pāvilu ir kļūdījušies. Izrādījās, ka Pāvils nav noziedznieks, un tie atkāpās no sava viedokļa. Neparastais gadījums ar čūsku mainīja salas iedzīvotāju skatījumu. Sagatavojot viņus Pāvila sludinātās vēsts par Kristu uzklausīšanai. Mums tiecoties pēc kristiešu vienotības un izlīguma, nereti nākas mainīt veidu, kā uztveram citas tradīcijas un kultūras. Tam nepieciešama mūsu baznīca pastāvīga atgriešanās pie Kristus, lai tādējādi tās mācītos neuzskatīt citus par draudu. Tā izzudīs mūsu augstprātīgais skatījums uz citiem, un mēs virzīsimies uz vienotību. Visvarenais Dievs, mēs vēršamies pie Tevis ar nožēlas pilnu sirdi. Mūs, kas no sirds meklējam Tavu patiesību, attīri no netaisniem spriedumiem par citiem un vadi baznīcas tā, lai kļūtu ciešāka to. Savstarpējā vienotība palīdz mums atbrīvoties no bailēm, lai tādējādi mēs labāk saprastu citu un svešiniekus, kuri ir mūsu vidū. Mēs to lūdzam tā vārdā, kurš ir taisnīgs, Tava mīļotā dēla Jēzus Kristus vārdā. Amen.